Šodien raidījumā viesosimies uzņēmumos Agreko, Rēzeknes gaļas kombināts, Dojus Latvija, bet raidījuma beigās māksla Rīgas starptautiskajā autoostā. Sija Greko galvenie nodarbošanās virzieni ir lauksaimniecības un meža tehnikas tirdzniecība, kā arī rezervas daļu piegāde visiem rietumu tehnikas ražotāju zīmoliem. Mēs ilgus gadus jau darbojamies un sadarbojamies ar labiem un uzticamiem meža izvedēja piekabi un iekrāvēja ražotājiem. Rūpnīca ir Igaunijā, bet īpašnieki ir Zviedri un šīs meža piekabas un iekrāvēja saucās Farma. Esam pārdevuši pāri par 70 dažādu kalibra vienībām Latvijā un viņi strādā un ir uzticami un faktiski dienā 3, 4, 5 cilvēki interesējās par jaunu iekārtu iegādi un ļoti priecājamies par to. Jebkurš lauksaimnieks var šīs piekabes vai iekrāvējus laikā, kad viņš nestrādā uz tīrumiem, braukt un strādāt mežā. Piekabes un iekrāvēji ir pielāgojumi dažādām situācijām. Uzņēmums arvien vairāk pievēršas profesionālajai sfērai. Mums šobrīd ir ļoti nopietni iekrāvēja piedāvājumā, kas ir liekam arī uz meža. Teiksim, uz baļķu transportu vai uz lielajiem forvarderiem. Un, protams, tur ir citi cenu līmeņi, bet arī citas tehniskās iespējas. Un līdz šim mēs strādājām, teiksim, nu, koksni kaut kur ir jāizmanto, tātad vai nu viņa kā baļķis vai kā papīra malka vai malka tiek lietot, vai viens no ļoti populāriem veidiem, kā koksni izmantot, ir šķeldošana. Un tur ir vajadzīgas iekārtas. Un mums šais lietās ir savu piedāvājumu, savu risinājumu, sastrādājamies ar vairākiem ražotājiem, ar Somu Laimetu, kur teiksim, ļoti interesants, unikāls koncepts griezēja aparātam, jeb nazim, kurš nodrošina ļoti vienmērīgu šķeldes izmēru. Laimets ir arī interesants kokzāģētavu iekārtu ražotājs. Labu sadarbību mums pagājušā gadā ir izveidojusies ar austriešu šķeldotāja ražotāja Eschelbeck, kas ražo šķeldotājas, vāciski saucās Bieber, ir arī ekonomiski un ļoti tādi robusti un masīvi dāņu šķeldotāji PC štālu. Un ir arī kontakti ar Zviedru profesionālu liela apjoma šķeldes ražotāju tehniku Brooks. Tātad meža izvešana, kraušana, šķeldošana un arī ekoloģiskās jeb bioloģiskās koksnes segments tiek nosakts. Līdz ar to kompānija var būt jebkura profesionāļa drošs partneris. Piedāvājam mežstrādes tehniku ne tikai lauksaimniekiem, kuriem šī tehnika nav vajadzīga katru dienu vai 24 stundas darbā, bet esam spējīgi piedāvāt jau arī vidējiem un lieliem mežstrādes pakalpojumu sniedzējiem, kuriem jau tātad tehnoloģiskās prasības ir daudz augstākas un tātad arī šai lauciņā iekrāvē meža izvedēja piekabas šķeldotāji ir mūsu piedāvājumā. Kompānijai ir arī savs piedāvājums siltum iekārtu tirgū. Pirms 6 gadiem ir uzsākta šo iekārtu komplektāciju un pamatā no Somu ražotāja iekārtām. Agreko paši šīs siltum iekārtas komplektē un paši uzstāda. Drīz sitīs stunda lauksaimniecības darbiem, tāpēc laicīgi jāsāk domāt par piemērotas lauksaimniecības tehnikas iegādi. Mūsu speciālisti ir gatavi konsultēt un kopīgi ar zemnieku izvēlēties pareizo tehnisko risinājumu, tad mēs pasūtam pie saviem partneriem ražotājiem šo tehniku, piegādājam, palaižam viņu darbā, apmācam cilvēkus, sekojam līdz viņas eksploatācijas laikā gan garantijas periodā, gan arī pēc tam piegādājam rezerves daļas, apkop materiāls. Un tas, ko mēs darām un kur sevi uzskatām par jau ļoti pieredzes bagātiem speciālistiem ir graudu kaltes un graudu pirmapstrādes un glabāšanas iekārtas, tātad graudu kaltes, transportieri, torņi. Kompānija strādā arī ar fasēšanas svariem, autosvariem un graudu pārsādes iekārtām. Vairākās tehnikas kategorijās Agreko ir tiešie piegādātāji, te noteikti jāmin graudu sejmašīnas minerālmēslu izklīdētāji miglotāji no Francijas. Iepazīstoties ar franču ražotājiem, esam satikuši vēl divus interesantas kompānijas. Viena ir augstnes sasrādes mašīnas Gregoru Besson, ļoti nopietni narkli, diski un ziļirdinātāji, un
frontālo iekrāvēju ražotājs, kas saucās divi burti tikai MX, bet arī interesanti tehniski risinājumi. Vairāki vadošu traktoru ražotāji viņus izmanto, lai komplektētu jau rūpnīcās saviem traktoriem šos te iekrāvējus. Transporta jomā mūsu piedāvājums ir vācu kompānija Anneburger ar ļoti plašu un ļoti interesanti tehnoloģiski risinājumi, kur, piemēram, uz vienas šasijas var būt dažādas kastes, sauksim tādā tautas valodā, bet, piemēram, ja ir nepieciešams vest graudus, tad ir kaste, kur šo produktu var likt iekšā, uz šīs pašas šasijas var būt kūtsmēslu un kaļķu izkliedētājs vai arī šķidrmēslu muts. Un tātad, izmaksas tomēr samazinās nekā, ja būtu jāpērk visas trīs vienības atsevišķi. Un šis pats ražotājs ražo arī ļoti profesionālu auto piekabju klāstu. Kompānija nodarbojas arī ar lietota autotransporta piegādi. Šeit ilgstoša sadarbība ir ar Zviedrijas kompānijām Volvo un Scania. Mums ļoti svarīgi, lai klients būtu apmierināts, un mēs veicam visas tehnikas pēcpārdošanu. Mēs piegādājam rezerves daļas patiešām no rūpnīcas, kā mēs pēc garantijas arī spējam piegādāt ne tikai oriģinālās, bet arī identiskās rezerves daļas. Identiskās rezerves daļas ir īpašas ar to, ka viņu cenu līmenis ir lētāks par oriģinālajām rezerves daļām. Un pieejamība no mūsu piegādātāja ir arī daudz plašāka nekā oriģinālajām rezerves daļām. Mūsu piegādātājs ir no Vācijas, un Vācijā viņiem ir ļoti elastīgas piegādes laiki. Ir līdz Latvijai mēs no Vācijas vienas dienas laikā piegādājam rezerves daļu. Kompānijai ir pārstāvniecība Latgales pusē un arī Lietuvā. Starptautiskā pārdošanā mēs piedāvājam vairāk savu pašu darbu. Mums ir ļoti profesionāli un zinoši kalšu pirmapstrādes komplekta būvnieki. Mūsu cilvēki brauc uz Ukrainu, Baltkrieviju, Kazahstānu, kā arī Skandināvijas valstīm. SIA Greco centrālais birojs ir Rīgā, Rāmovā, izstāžu kompleksā. Šeit var centrālā birojā var pasūtīt rezerves daļas, iegādāties jaunu tehniku, uzdot jebkuru jautājumu. Centīsimies atbildēt. Nepieciešamības gadījumā Agreco konsultē gan pa telefonu, gan elektroniski. Kompānija tuvākajā laikā būs sastopama pasākumos gan ar Rāmavas izstādē, gan Viļānos, gan arī Tērvetē. Bet sīkāku informāciju jūs varat atrast kompānijas mājaslapā. Agreco piedāvā arī potenciāliem klientiem doties ekskursijā uz ražotāju rūpnīcām. Starp citu, kompānija piedāvā iegādāties arī darba apģērbu un jebkurā saimniecībā vajadzīgās saimnieciskās preces. Ļoti bieži mūsu ēdiena vai vispār produktu izvēle nosaka tas, vai mūsu bērni var to ēst, vai konkrētais produkts viņiem patīk. Agrāk bija diezgan lielas problēmas izvēlēties kvalitatīvu gaļas produktu, kas būtu labs mūsu bērniem. Tagad viss ir mainījies. Jā, ir tāds uzņēmums. Tas ir Rēzeknes gaļas kombināts, jo, cik es zinu, viņi tikai ražo cīsiņas priekš bērniem bez e-piedāvām, un tas priekš mums ir ļoti svarīgi. Mēs jau ļoti esmu priecīgs par to, ka vispār eksistē tāda iespēja dot bērnu cīsiņas, par kuru mēs esam ļoti pārliecināti, ka tur nav ne e-piedāvas, ne sāls. Ideālais variants būtu tiešām pēc iespējas mazāk lietot sāli, jo mēs nevaram izbēgt no tā, ka sāls pietiekami daudz ir gan maizē. Nu, es nemaz nerunāju par dažādiem žāvējumiem, par gaļām, par zivīm. Sāls ir sieros, sāls ir ļoti daudz cepumos. Runājot par bērniem dodamo pārtiku, sāls daudzumā jābūt vēl striktākiem. Tie ir Rēzeknes gaļas kombināts, sekojot pieprasījumam un esošā laika tendencēm, nonāca pie tādas idejas, kad ir jārada patērētājiem draudzīgāks, veselīgāks produkts, un tātad īpaši arī domājot par bērniem, par jauno paudzi, kuriem arī gribējām piedāvāt šo te produktu, kas ir gan garšīgs, gan arī draudzīgāks veselībai. Sierēzeknes gaļas kombināts klāstā, ka jaunākie un aktuālākie produkti ir bērnu cīsiņi un cūkgaļas cīsiņi. Tātad šie produkti ir unikāli ar to, kad satura 80% tīras augsti kvalitatīvas cūkgaļas. Šie produkti ir ar samazinātu sāls saturu, kas tātad ir draudzīgāki veselībai, kā veikalu sortimentos esošie liela daļa šos te produktu. Un, protams, jāpiemina arī tas, ka šie produkti nesatur e-vielas.
ļoti labi, ka ražotāji sāk domāt, ka Rēzekne sāk domāt, ka dažs cits atkal sāk domāt, kā pagatavot produkts ar pēc iespējas mazāk transtaugskābēm, jo tas ir sarežģītāk, bet ir iespējams. Bet jāņem vērā tas, ka jaunajam Rēzeknes gaļas kombinēta produktiem krāsa būs savādāka, kā tiem, kurus esam pieraduši pirkt līdz šim. Šie cūkgaļas un bērnu cīsiņi tātad atšķiras no citiem veikalos pieejamiem produktiem ar to, ka šie produkti ir nedaudz pelēcīgākas krāsas, nekā mēs redzam varbūt šos te rozā blakus esošos cīsiņus. Bet tas tikai liecina par šī produkta dabīgāku sastāvu. Bet tagad pievēršamies kompānijai Dojus Latvijā. Dojus ir privāta kapitāla uzņēmuma grupa, kas darbojas Lietuvā, Baltkrievijā, Kaļiņgrads apgabalā, bet no 2010. Gada jūlija arī Latvijā. Jau 13 gadus Dojus ir oficiāls pasaulē lielākā lauksaimniecības tehnikas ražotāja John Deere pārstāvis. Februāris kompānijai Dojus Latvijā un tās potenciālajiem klientiem ir īpašs mēnesis. Februāris mums ir tāds varbūt netipisks ziemai, bet ir vasaras produktu mēnesis. Un mēs liekam lielu uzsvaru uz kombaina pārdošanu un arī uz pašgājas malcinātāju pārdošanu. Un teiksim, kā jau lielākā daļa zina, tad John Deere'am ir lieliski produkti. Gan mazām, gan vidējām, gan lielām saimniecībām kombaina jomā, tās ir V, T un S sērijas. Un katrai no viņām ir savas priekšrocības un iemesli, kāpēc tieši šīm saimniecībām viņi būtu jāizvēlās. Bet, nu, teiksim, piemēram, es varu pateikt to, ka šobrīd V550 kombains, kas ir 300 zirgspēku kombains, pilnīgi jauns ar 6 metra hederi, mēs varam piedāvāt klientiem par 145 tūkstošiem eiro. Es domāju, tā cena ir ļoti atraktīva, pēc tam komplektā ar mūsu piedāvāto finansējumu, kas ir ļoti pieejams un ļoti izdevīgs, pateicoties mūsu sadarbības partneriem bankām šeit Latvijā. Nu, līdz ar to, mēs šo pirkumu varam padarīt ļoti iespējami tiem klientiem, kam tas ir nepieciešams. Un otra stāsta puse ir tas, ka mēs esam vairāk nekā priecīgi paņemt atpakaļ klienta veco kombainu, veco mašīnu. Tas nozīmē, ka viņam atkrīt rūpes pašam domāt, kur viņu likt. Viņš saņem atkal pilnīgi jaunu produktu, ar ko strādāt. Un šī apmaiņa notiek ļoti vienkārši un šis vecais kombains aiziet kā daļai apmaksa jaunā pirkumā. Jaunajiem pirkumiem. Vecais kombains var būt jebkura cita brenda. Mums ir lielisks produkts saimniecībām, kas nodarbojas ar lopkopību, un arī saimniecībām, kas ir šobrīd attīsta biogāzes projektus. Un tās ir tie projekti, kam ir nepieciešami ļoti liela jauda, ļoti laba uzticamība un ļoti laba efektivitāte. Un John Deere'am ir pašgājas malcinātāja piedāvājums, sākot no 380 zirgspēku līdz pat 800 zirgspēku mašīnām. Un, ko es varu pateikt, ir pirmām kārtām šīs mašīnas ir tehnoloģiski ļoti attīstītas. Degvielas patēriņš ir viszemākais. Tas ir pierādīts ar testiem, pierādīts ar dažādām pārbaudēm, kas publiski pieejams. Apkalpošanā šīs mašīnas mūsu izpratnē ļoti vienkāršas, līdz ar to mēs patērējam ļoti maz laika, lai veiktu apkopu vai nepieciešamības gadījumā remontu. Un pēcpārdošanas vērtība vai, teiksim, kad klients atkal vēlās mainīt šo mašīnu, tad mēs zinām, ka mūsu produktam šī pēcpārdošanas vērtība ir visaugstākā. Kādi noteikumi ir garantijai? Mēs esam rūpnīcas pārstāvi, līdz ar to mēs uzturam John Deere rūpnīcas garantijas noteikumus. Un mums ir šobrīd servisa komandā ir gandrīz 20 cilvēki. Lielākā daļa no viņiem ir reģionu mehāniķi un inženieri, kuru pārvaldībā ir automašīna, kas ir mobila darbnīca. Šie cilvēki ir apmācīti, lai varētu veikt jebkuras sarežģītības remontus. Plus mēs nodrošinām lielāku remontu veikšanu šeit pie mums Tīrēnas ielā, kā arī jau šo pavasaru varēsim piedāvāt šo pašu pakalpojumu arī mūsu citās filiālēs Latvijā. Kompānija īpašu uzmanību piešķir kvalitatīvai pārdotās tehnikas apkalpošanai un rezerves detaļu piegādes nodrošināšanai. Regulāra sniedzamo pakalpojumu kvalitātes uzlabošana, jaunu risinājumu ieviešana un saistību izpilde pelna klientu uzticību un cieņu. Bet tagad pievēršamies mākslai un dodamies uz Rīgas starptautisko autoostu, kas ir viens no svarīgākajiem transporta mezgliem valstī un visa darbība ir vērsta uz to, lai pasažieriem būtu ērtāk.
lai būtu vieta, kur uzkavēties savu autobusu gaidot, lai būtu ērta infrastruktūra pasažieru pārvadājumiem. Bet bez visa tā autoosta pēc savas iniciatīvas vēl veic daudzus sociāli atbildīgus un, kā redzam, pat mākslinieciski izglītojošus pasākumus. Un proti, 6. februārī Akcijas sabiedrības Rīgas starptautiskā autoosta klientu zālē tika atklāta 50. Mākslas izstāde, ko veicinājis mākslinieks Jānis Anmanis, rosinot bērnu un jauniešu māksliniecisko jaunradi. Autoostā tika atklāta mākslas studijas 2x2 darbu izstāde ar jaunās mākslinieces Kristīnes Liepas darbiem. Mēs jau kāds 5 gadus te darbojamies un patiesīs autoostā starptautiskai, ka viņi tā atļauj mūs veidot šeit šos darbus. Un par šiem 5 gadiem jau kā 2 miljoni skatītāji bijuši. Ja dienā 10 tūkstoši atnāk, tad viss ir kārtībā. Un ja mēs starp 100 valstīm Latvijas bērni ir vadošie, vai nu pirmie, otrie vai trešie, arī man liekas viss kārtībā. Tā kā ar bērniem mums, bērnu māks mums viss kārtībā ir. Un tagad atkal viena jauna mākslinieca talantīga, parāda savus darbus, kuros ir spriegums, enerģija, originalitāte. Šī ir mana iespēja diena, jo nekurš katrs var sev pierādīt tādās izstādēs un nekuram katram rodās tāda iespēja, kad kāds nu, tev vienkārši tā ņem, paņem un atbalsta. Noteikti liels paldies autovosts arī visai valdei un tā, jo tas ir tiešām liels gods, jo arī šeit nāks daudz cilvēku un tad redzēs. Un tas tiešām man ir ļoti liels prieks par to. Sadarbība mums tiešām ar Jāņa Anmaņa Mākslinieckās fantāzijas akadēmiju jau ir ilga. No sākuma tas viss sākās ar to, ka mēs organizējām bērniem zīmēšanas konkursu, Anmaņkungu pieaicinājām žūrijā, pie tam piedalījās bērni no visas Latvijas, atsaucība bija ārkārtīgi liela, zīmējumi bija ļoti skaisti un arī šīs te akadēmijas bērni zīmēja ļoti daudz autoostu un ar autoostu saistīts notikums. Nu, un tad nu, tas jau tā kā nu, liekas, ka jāparāda ar vien lielākam cilvēku skaitam. Nu, no sākuma tas bija varbūt netik krāšķi noformēts, ka šeit bija vienkārši izlikt šie darbiņi. Nu, un tad mēs novienojāmies, atradām šo sienu, ka tā var būt ļoti laba vieta, kur šie bērni, jaunieši var parādīt nu, savas pirmās izstādes, var parādīt savus darbus, savas autoru kolekcijas jau reāli, kur jau ir vairāki darbiņi veidot. Ja? Kādus ceļus tālākies šie jaunie mākslinieki nav zināms. Varbūt kļūst slaveni, varbūt glaznos tikai mājās. Bet katrā ziņā cilvēki šo pasākumu jau ir novērtējuši, jo ir bijusi pat vēlme iegādāties šos darbiņus. Līdz ar to varētu teikt, ka Rīgas starptautiskā autoosta kļūst par tādu kā kultūras centru.